Re, viss ēters ir te! Leļu teātris šodien svin pāris svētkus, bet skatītājiem Leļu karalistes durvis tiks atvērtas pēc gada. Šobrīd teātra vērienīgie pārbūves darbi rit pēc plāna, tāpēc gaidāms, ka nākamo sezonu aktieri un lelles būs atpakaļ savās mājās Baronielā. Turpina Madara Līcīte. Gadu prom no savām otrajām mājām Leļu teātra aktieriem šodien bija iespēja atgriezties un ielūkoties aiz apjostā žoga, izstaigāt telpas. Izbūvētas jaunas jumta konstrukcijas un ārsiena. Smagākie darbi pabeigti, tadēļ var svinēt spāru svētkus. Sākt ēkas siltināšana, logu un durju montāža. Līdz apkuras sezonas sākumam būs pilnībā izbūvēts jaunā jumta segums un uzsākt iekštelpu apdaras darbi. Paaugstināti mazās zāles griezti. Bet, lai darbi veiktos arī turpmāk un zēlus pulcētu lielos un mazos skatītājus, šodien tika iemūrēts kāds īpašs vēstījums. Mūsu teātrī ir diezgan daudz izrāžu, kur nu, ir raganas. Un ir pat vairākas, jā, vēlni, mošķi. Vēli, jodi, raganas. Jā. Bet šis te būs pret ārējām. Mūsējās ir imūnas. Jā. Mūsējās. Tas izrādēs, mēs tiksim ar tām raganām galā, bet šeit tās ēkas nelabums šis aizdzīs prom. Atgriešanos mājās gaida gan aktieri, gan teātra vadītājs. Es šajā teātrī esmu jau labu laiciņu, diezgan ilgus gadus. Un manā laikā ir nomainīta grīda skatuvēja, un tagad tiks nomainīti griesti. Un tas ir tas, ko mēs ļoti gaidām. Mēs, protams, gaidām normālus apstākļus un ierasto vidi, kurā var strādāt kvalitatīvi, profesionāli un nu, augstā līmenī. Būs laba ventilācija, būs, es ceru, arī laba skaņa un laba gaisma. Skatuve paliek tāpat, kas jau bija. Drošas grīdas, droši griesti, drošas sienas. Un tas viss pieder pie tā kompleksa, kas bija paredzēts šeit. Lai teātris nākamgad varētu uzņemt skatītājus, būdara pabeigšanai nepieciešams vēl ap 1 000 000 eiro. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.